Esi sveicināts, ceļiniek! Iekārtojies ērti, jo šis ir 3M podcasts. Nu ko, ir pienākusi pēdējā 3M podcast epizode 2017. gadā, un šī ir pirmā, un nezinu vai pēdējā, kura tiek ierakstīta svaigā gaisā. Tas gan nav tīri tā plānots un domāts, bet tīri tehnisku apstākļu dēļ, tāpēc uzreiz atvainojos par kaut kādiem fona trokšņiem, pēc iespējas, protams, mēģināšu tur viņus iztīrīt, bet nezinu, cik daudz tur tas izdosies, bet, nu, jā, diezgan sūdīgi, ka tā sanāca, tomēr bija plānots varbūt nedaudz svinīgāk šo visu lietu uztaisīt, bet, nu, protams, kā ir, tā ir, un ko tur var padarīt, negribējās īsti atlikt to arī uz vēlāku laiku. Un jā, 2017. Gads, protams, mūzika ir bijis ļoti labs, un domāju, ka tur arī bez baigi garajiem ievadiem un baigi garām runām arī ķersimies klāt šai te lietai. Un pirms es vienkārši sāku par to visu runāt, vienkārši neliels atgādinājums, ka šis te ir tīri mans viedoklis pēc manas gaumes veidoti topi un tādas lietas. Ja jūs neredzat, nedzirdat to, kas jums patīk, vai arī tieši otrādāk jūs redzat to, kas jums nepatīk, tad nevajag par to īpaši sašust un tur īpaši cepties, jo, manuprāt, tas ir ļoti muļķīgi strīdēties par tādām lietām un mēģināt vienam otram tur kaut ko pierādīt. Pietiekami jau tāpat visā negatīvā ir un priekškam tur to visu vairot. Tāpēc vispār būs kaut kādas 11 vai ne 12 nominācijas. Atkārtojas mans viedoklis, bet tīri, protams, gribētos arī, tā teikt, dzirdēt jūsu viedokli. Protams, neprasu, lai jūs tur rakstītu man visas nominācijas pēc kārtas, bet varbūt izvēlaties pāris un pierakstiet, kas jums šajā te 2017. Gadā patika vairāk vai gluži pretēji patika mazāk, jo būs arī ne tikai tādas pozitīvās nominācijas. Bet jā, principā rezumējums par šo gadu smagā mūzika pavisam noteikti ir dzīvāka par dzīvu. Un domāju, labi, tad sāksim pamazām un vienkārši dabūsim ārā no ceļa tās negatīvās lietas, jo, diemžēl, ir notikušas arī netik patīkamas lietas metālā un šajā te visā pasaulē un gada stulbums, ja tā var teikt. Tad, protams, domāju, daudzi piekritīs man šajā te nominācijā. Tas ir, protams, tā visa grupas decapitated situācija par tām viņu izvarošanas lietām, kas, protams, tur arī 100% nav viss līdz beigām skaidrs, tur tiesu darbi notiek, bet nu nekas labs jau tas neizskatās un arī no sākuma neizskatījās. Protams, kā jau teicu, tas vēl nav 100% apstiprināts, bet uz to jau velk un īsti par to arī vairāk pat negribētos runāt. Bet tad nonākam vēl pie varbūt jau drusku jautrākas, bet joprojām varbūt ne pati pozitīvākā nominācija gada What the fuck moments, kas mūs jau principā paņēma pašā gada sākumā. Un ar to es domāju, protams, grupas Suicide Silence, pašnosaukto albumu Suicide Silence un visu, kas ar to saistās, gan fanu reakcijas, gan tās grupas atbildes uz šo te albumu, bet jā, principā jau tas lielākais brīnums par to, ka grupa tā izmainīja savu stilu, iekļāva vairākus elementus, kas galīgi nav raksturīgi šai te grupai un ļoti, ļoti izsauca tādu interesantu reakciju un pēc tam brīnījās, kāpēc gan tā. Bet jā, nu tas tāds diezgan dīvains moments, kurš gan visa gada garumā, domāju, palicis un arī pieļauju, ka daudzu cilvēku, ja tādas nominācijas veidotu, tad šis tā varētu būt arī kaut kur top augšgalā. Tad jā, šīs te principā tādas divas negatīvākās nominācijas, ja viņas tā var nosaukt, īpaši daudz tur neko par viņā vairāk arī negribas teikt, tad pamazām sāksim kāpt uz kaut ko pozitīvāku, bet joprojām es īsti pat nezināju, kā šo te nosaukt, tad mums ir trešā nominācija gada vilšanās, kuru es tomēr nomainīju par gada otrā iespēja, jo uzreiz saku, šī te ir grupa Avenged Sevenfold ar savu jaunāko albumu The Stage. Noklausoties šo te albumu pirmo reizi, biju diezgan, kā lai saka, nevis nepatīkami pārsteigts, bet
ne arī gluži izbrīnījis, bet es nebiju varbūt īsti apmierināts ar to, ko es dzirdēju, jo bija tāds vairāk manām ausīm tāds eksperimentāls skanējums, es nezinu. Principā tā es arī to albumu atstāju, pieļaujot diezgan lielu kļūdu, par ko es esmu runājis arī iepriekš, ka vienmēr visu noklausīties vajadzētu vismaz divas reizes, nekad nevajag tur spriest par albumu vai dziesmu kaut kādu tīri pēc vienas reizes. Bet jā, tad gada pirmajā pusē, kad viņš iznāca, tad es arī pēc tam pie viņa arī neatgriezos. Un jā, tad es biju diezgan izbrīnīts, ka Loudwire Awards viņa dabūja nomināciju gada labākais metāla mākslinieks un gada labākais albums, ja nemaldos. Kas mani vienkārši nenormāli izbrīnīja, jo, manuprāt, ja mēs tiešām runājam par tīru metālu, tad ir ļoti daudz mākslinieku, kuri ir pavisam noteikti vairāk pelnījuši šo te nomināciju, un tad es atgriezot pie šīta albuma, noklausījos to vēlreiz, un tomēr biju drusku jau apmierinātāks nekā pirmo reizi, ka nu tomēr nav tur nekas tik traks, tāpēc lai jau aiziet šī tā saucamā gada otrā iespēja, bet joprojām es nepiekristu, ja kāds viņus sauktu par labāko metāla gada mākslinieku. Manuprāt, drusku tas jau šauja pār strīpu, bet labi, tas atkal tīri mans viedoklis. Un nākamo nominācija – gada fosīlija. Tīri nekādas saistības ar šo te konkrēto gada skaitli 2017, kā vienīgi tas, ka es atradu šo te šogad. Un manā uzturē fosīlija ir tas, kas ir vecāks par 10 gadiem, un to es pats tikko izdomāju, tas nekur nav rakstīts. Un, protams, tīri, ja mēs skatāmies 10 gadi, nav nekas tur baigi vecais, nekāda aizvēsture, bet nu, tomēr tas zināms laiks jau, protams, ir pagājis. Un vienkārši biju fenomenāli pārsteigts, atrodot šo te grupu, šo te albumu. Un tā ir grupa Skinless ar albumu Trample the Dead, Hurdle the Weak. Vai otrādāk, jā, ideālais, tagad pat aizmiršu nosaukumu. Bet, nu, nē, manuprāt, ka viss ir pareizi, jā. Tiešām, manā uzturē ļoti labs albums, tāds death metal ar kara liriskajām tēmām, varbūt gluži neiesācējiem, bet ļoti labs, principā, ja jums kaut kas uz šo te pusi velk, noteikti iesaku paklausīties. Un labi, tad tagad turpinājumā tikai tieši saistītās nominācijas ar šo te 17. Gadu. Un domāju, ka sāksim ar cilvēkiem, kas to patiešām ir pelnījuši. 2017 top 5 veterāni un viņu albumi. Principā sastādīju šo te topu un tad vēlāk sapratu, ka principā varētu iebakstīt tur varbūt vēl pāris grupas. Bet tomēr izdomāju, ka nē, jo principā šīs te grupas ir tādi kā savu žanru tēvi, ja tā var pat teikt. Un uz šīm te grupām daudz kas balstās, arī mūsdienu mūzikā likuši daudzus pamatus, ietekmējuši mūsdienu grupas. Tā kā domāju, ka principā, lai tas tops arī paliek. Un piektā vietā mums ir Immolation ar savu albumu The Atonement. Principā neesmu superīgi lielais grupas Immolation fans. Protams, jāiziet būs vēl kādreiz cauri visai diskografijai, bet manuprāt, tāds ļoti kvalitatīvs albums un pavisam noteikti pelnīs vietu šajā te topā. Ceturtajā vietā top 5 veterānus mums iet Obituary ar savu pašnosaukto albumu Obituary. Tiešām arī ļoti kvalitatīvs materiāls principā. Gribējās viņu pat ielikt nedaudz augstāk, bet tā kā nākamie albumi iznāca vēlāk, un mani pārsteidz nedaudz vairāk, tad tomēr viņi paliek man 4. Vietā, bet es uzskatu tāpat diezgan kvalitatīvs rādītājs. 3. Vietā mums ir Cannibal Corpse ar savu albumu Red Before Black. Arī albums, kas saņēmis diezgan nevarētu varbūt teikt lielu kritiku, bet diezgan dažādas atsauksmes. Daudziem patīk, daudziem nepatīk, bet galu galā, manuprāt, manu nevajadzētu tur būt kaut kādām superīgām prasībām. Tas tomēr ir Cannibal Corpse. Diezgan vienāds stils visos albumos, bet tas nenozīmē, ka tas ir slikts. Vienkārši, manuprāt, diezgan labs albums. Tādas dziesmas kā Only One Will Die,
to albumu vienkārši izvelku. Pat tur nav no kā izvelkt, kaut kā es ne tā pateicu īsti, bet es domāju, ka jūs sapratāt. Noteikti paklausieties, nenožēlosiet. Otrā vietā Suffocation ar savu albumu Of The Dark Light. Šis albums arī īstenībā mani pēc pirmās noklausīšanās reizes varbūt ne īsti tā paņēma, bet, protams, vēlāk klausoties un klausoties, pāris dziesmas dzirdot atsevišķi kaut kur nejauši, paklausījos to albumu vairākas reizes un vienkārši atvērās acis, atvērās ausis un patiešām labs albums, manuprāt, viens no viņu labākajiem veikumiem. Un jā, šo te gadu ir nodēvējuši daudz cilvēki kā par death metal gadu un, kā mēs redzam, principā no lielā četrinieka manā topā vismaz ir trīs grupas. Protams, par to četrinieku var strīdēties, kas un kā, bet domāju, ka principā lielākoties tur ir vienāds viedoklis. Protams, kā jau visos topos, visos pienācīgos topos, pirmās vietas ir, var pieminēt arī pāris albumus, kuri ir pieminēšanas vērti. Un tā mēs, protams, varam piemest Morbid Angel jaunu albumu un arī neizprotu, kāpēc cilvēki ir sašutuši par šo te, manuprāt, pēc pēdējā viņa albuma, ko daudz uzskata par vienkārši katastrofu, tad šis ir ļoti labs veids, kā atgriezties un daudzi tur kritizē viņus par sliktu produkciju vai par kaut ko tādu, bet nezinu, manuprāt, tā jau ir maksimāla piesiešanās, kur tā nav vajadzīga, diezgan labi man patika, es nezinu. Overkill bija labais, Meshuga arī nebija slikti, bet es domāju, ka ir laiks paziņot pirmo vietu. Un vienīgais žanra izņēmums šajā te topā, Thrash Metals Creator ar albumu Gods of Violence. Albums, kurš iznāca jau pašā gada sākumā, janvāra otrajā daļā, ja nemaldos. Un tā arī visu gadu viņš manā topa augšdaļā noturējās. Tiešām ļoti kvalitatīvs albums. Ir dzirdēts, ka Creator salīdzina ar vīnu, ka viņi paliek labāki ar vecumu. Un tiešām gribētos šim te faktam piekrist kopš Violent Revolution albuma. Manuprāt, katru reizi bez mazā viņi paliek labāki un labāki. Jautājums, cik gan ilgi šo te līmeni varēs noturēt. Bet fantastisks albums, tiešām dziesmas kā World War Now, Side by Side, Hail to the Hordes, Gods of Violence, vienkārši fenomenālas dziesmas manā skatījumā, pavisam noteikti pelnīta vieta šajā te topā. Labi, ar veterāniem esam tikuši cauri, tad kas mums te ir nākamais? Nākamais mums ir gada izlaušanās, ja tā var teikt, angliski breakthrough, laikam skanētu labāk. Domāju, ka daudzi piekritīs man šajā te nominācijā, jo grupa Power Trip ar savu albumu Nightmare Logic ir vienkārši iekarojuši jaunas virsotnes, domāju, ļoti lielu publicitāti sev guvuši un jā, tur es domāju, ka daudz man piekritīs. Tiešām fantastisks tāds albums, tāds thrash un hardcore sajaukums, diezgan interesanti, diezgan smagi, tāds ļoti tāda oldschoolīga skaņa. Ja jau varbūt jūs klausītos un nezinātu, kas tas ir, tad būtu grūti pateikt, ka šis ir šī gada ražojums. Un tad jā, ja tieši par šo gadu runājam, nākamā nominācija gada debijas albums. Un šeit gribētos pieminēt trīs albumus, trīs grupas. Un pirmās divas, ko es pieminēšu, principā katram mierīgi varētu būt arī pirmajā vietā. Bet tikai tā iemesla dēļ, ka abām grupām šīm te jau ir iepriekš bijuši izlaisti EP, tad pirmā vieta man būs tāda, kāda viņa būs. Un tad, principā, otrā un trešā vieta dalīta, tad īpaši negribētos izcelt kādu vairāk vai mazāk. Bet kas gan to būtu domājis, ka mani gada debijas albumi, manā skatījumā, abi būtu no brutal death metal žanra. Es pats gada sākumā varbūt tam īsti neticētu, bet tas ir noticis. Un pirmā grupa, ko gribētos pieminēt, ir Analepsy ar savu debijas albumu Atrocities from Beyond. Nezinu, ko gan te īsti komentēt, ja jums nav tūs, varbūt šis te žanrs, tad, vai vispār metāls, tad noteikti šis te nav tas, ar ko sākt, jo tiešām ir tāda sajūta, ka jums kāds sit pa seju, kad jūs klausieties šo te mūziku, un es to domāju tādā, cik vien labā nozīmē tas iespējams, jo tiešām diezgan smags materiāls.
Un nākamā grupa, ko gribētos pieminēt, grupa Kazadum ar savu albumu Plagues Upon Arda. Tiešām arī grupa dabūja, manuprāt, ļoti lielu popularitāti, lielu auditoriju. Viņi sasniedza ar to, ka šis albums tika prezentēts Metalhead Box ietvaros. Neatceros, kuram mēnesī precīzi tas bija, bet jā, es domāju, ka viņi sasniedza daudzus klausītājus šādā te veidā. Tāda interesants brutal death metal, Tolkiena, liriskās tēmas par Gredzenu pavēlnieku un tādām lietām. Un tiešām šis albums raisīja tādu motivāciju bez maz vai noskatīties visas Hobita daļas vai tur Gredzenu pavēlnieku, nezinu. Protams, vārdus īsti nevar saprast, bet es tādu zināmu noskaņu tas tomēr rada, ka jūs esat tur kaut kādā dālā un cīnaties pret orkiem vai pret kaut ko tādu. Un jā, pirms es paziņoju pirmo vietu, laikam būtu jāpasaka tas, ka principā šīta nominācija tiek apvienota ar gada pašmāju albumu. Tātad 2017. Gada debijas un 2017. Gada pašmāju albums manā skatījumā ir Augur ar savu albumu Gana. Vienkārši filigrāns, fenomenāls, nezinu, kā lai vēl šo albumu paslavē. Vienkārši fantastisks veikums no mūsu pašu puišiem. Nezinu kāpēc, bet gribas šo grupu visu laiku mēlen iesaukt par ogri. Kaut arī grupa nav no ogres, bet nezinu, ogri laikam būtu pareizāk. Bet ja es kādreiz pasaku ogre, tad nebrūciet man virsū. Bet jā, šis te tāds progresīvais sludge metals. Nezinu kā lai jums šo te pasaka. Principā es pat godīgi sakot, neesmu ar šo albumu pavadījis pietiekami, varbūt pat daudz laika, lai te tēlotu baigu ekspertu, bet pat pēc tām pāris reizēm, kad es viņu noklausījos, es viņu iebīdīju ļoti augst savos visos sarakstos. Un jā, tas ir manā skatījumā ļoti, ļoti kvalitatīvs veikums. Un redzēju nesen, ka grupā ir arī biļetes pārdošanā uz koncertu kaut kurā tur janvārī, un biļetes tur ir super lētas, tā kā, ja jums ir tāda iespēja, tad noteikti aizējiet uz to koncertu. Vai vienkārši obligāti paklausieties to grupu, tas ir vienkārši fenomenāls veikums. Prieks kaut ko tādu dzirdēt, un tiešām prieks, ka tas viss notiek latviešu valodā. Tas ir ļoti liels bonus, es nevaru vairāk vārdos izteikt par to, cik ļoti man patīk šis te albums. Un vispār varētu principā laikam uztaisīt arī lielāku apskatu, un tur varbūt mēģināt raksturot vairākas dziesmas, jo ja es te sākšu runāt par dziesmām, tad šis te viss diezgan ilgi ievilksies. Bet jā, par pašmāju albumiem, protams, laikam jāpiemina arī Frailty ar albumu The Ways of the Dead. Protams, šis albums, pirms es dzirdēju The Augur, bija man pirmajā vietā, bet es neesmu īpaši liels tādu vokālu fans, tāpēc ir tā kā ir, tāpēc piedodiet Frailty, bet tas nekādā gadījumā nenozīmē, ka albums ir slikts. Un nākamā nominācija ir top 5 labākie albumu noformējumi, un principā parasti gan es tā nedaru, bet šoreiz izņēmums par godu svinīgai epizodei. Uz ekrāna būs arī vizuālais materiāls, jo runa iet par labākajiem albuma noformējumiem šajā te gadā. Un šajā te nominācijā es gan negaidu vispār nekādu sapratni no jūsu puses, jo tā ir tāda ļoti subjektīva lieta. Labākais noformējums tīri lietas, kuras kādam patīk vai nepatīk. Neesmu personīgi nekur īsti redzējis šos albumus citu cilvēku topos, un es par to īpaši arī nebrīnos, tā kā tā gaume katram ir savādāka. Un tad jā, labi, sāksim ar piekto vietu. Principā iespējams ir cilvēki, kas šo te uzskatītu par sliktāko, varbūt albuma noformējumu, nezinu, bet manā skatījumā ļoti, ļoti iet kopā ar gan albuma nosaukumu, gan ar to visu tematiku. Un tas ir Dying Fetus ar savu Wrong One to Fuck With. Diezgan brutālais, gan principā neesmu šādu te īpaši lietu piekritējis, bet kā jau teicu, tikai tāpēc, ka tas saiet kopā ar šo te visu tematiku, manuprāt, īpaši komentārus vairāk arī neprasa. Daudzās vietās arī cenzēts veikalos, principā, manuprāt, viņš bez maz vai visur ir cenzēts. Tā kā, jā. Un, protams, uzreiz 4. Vieta pilnīgi pretēji. Citi varbūt to sauks par banālu vai par kaut ko tādu, bet man vienalga.
man īstenībā patīk šādas te lietas. Un ceturtajā vietā mums ir Threshold ar savu albumu Legends of the Shires. Tāds patīkams, nomierinošs skats, nekas tāds īpašs, kā jau saku, varbūt daudzi to sauks par banālu, bet ko lai padarīt, man patīk. Trešā vietā mums ir grupa, kas šodien jau tika pieminēta, un tas ir Immolation ar savu albumu Atonement. Arī komentāri varbūt īpaši neprasās. Es nezinu, vienkārši man patīk spārni, man patīk viss, kas ir saistīts ar spārniem. Un šis te tiešām diezgan labs manā skatījumā albuma noformējums. Otrajā vietā grupa Mordeniel ar savu albumu The Plague. Kārtējā lieta manā topā, ko varbūt citi nesapratīs, bet kas tīri man personīgi patīk šīs te mēra laika ārstu maskas, arī rada tādu zināmu noskaņu un principā, ja jūs klausāties albumu un skatāties uz šo te vāciņu un uz to noformējumu, tad tiešām rada tādu savu zināmu noskaņu. Un pirmā vieta, vispār, kā jau atkārtojos, kur reizi negaidu sapratni, varbūt kāds no jums tur neko nesaskatīs, bet šis ir tīri mans personīgais favorīts, Winds of Plague ar savu albumu Blood of My Enemy. Tiešām arī nekas tur super sarežģīts nav, vienkārši samurai maska, iesprauz zobens, bet tas ir principā viss, ko man vajag. Man patīk, zinu, ka tur nav nekas super īpašs un super sarežģīts, bet tāda nu ir mana pirmā vieta. Esam nonākuši pie mana top 5 gada labākie albumi un principā šeit jūs jau būsiet dzirdējuši par pāris lietām šajā epizodē, tāpēc sāksim īpaši bez īpašiem komentāriem. Piektā vieta, grupa Augur ar savu albumu Gana, kā jau teicu, neesmu pavadījis tik daudz laika, lai varbūt bīdītu viņu augstāk, bet manuprāt, piektā vieta no tiem 100 albumu ir diezgan labi. Ceturtā vieta, Creator ar Gods of Violence, arī, kā jau teicu, fantastisks albums, trash metal, visa gada garumā noturējies šajā manā topā, domāju, ka tur īpaši arī vairs nav ko pieminēt. Trešā vieta, Dying Fetus ar savu albumu Wrong One to Fuck With. Biju jau runājis, protams, nedaudz par noformējumu, bet par pašu albumu, manuprāt, arī Dying Fetus ar katru savu albumu paliek labāki un labāki. Un šis te vienkārši kārtējs fantastiskais veikums. Brutāli, smagi un vienkārši ir pie kā pavisam noteikti pakritīt galvu un pārdīties. Pavisam noteikti. Otrā vieta, principā, šis te bija tāda garantētā vieta manā topā. Tiklīdz es uzzināju, ka mana mīļākā grupa Discarnate izlaidīs šajā te gada albumu. Pavisam noteikti bija skaidrs, ka tas būs manā top 5. Un tas ir grupa Discarnate ar savu albumu With All Their Might. Šim te albumam ir veikts arī plašāks apskats, ko var noklausīties manā kanālā. Bet jā, diemžēl tikai tas, ka albums ir diezgan īss un vienkārši paskrien nemanot. Kas laikam tomēr ir laba lieta, bet pēc 5 gadu pārtraukuma tomēr man prasījās, lai būtu varbūt kaut kas vairāk par 8 dziesmām. Bet nu, kā ir, tā ir. Albums jebkurā gadījumā ir ļoti labs, superīgs un tiešām tur ir ko klausīties. Un pirmā vieta daudziem varbūt būs pārsteigums, jo esmu redzējis, ka albums ir dabūjis diezgan daudz kritikas. Visādi slikti komentāri par to ir saņemti, bet, kā jau teicu, mani tas neuztrauc tīri tāpēc, ka man varbūt ir tāda personīga emociju saikne ar šo albumu, jo biju arī koncertā šogad, un tieši tā tas ir Arch Enemy ar savu albumu Will to Power. Es saprotu, ka tur varbūt nav viņš tur tik izcels albums un tā, bet, kā jau teicu, tīri tās personīgās saites dēļ šis albums ir nopelnījis pirmo vietu manā top 5 2017. Gada albumi. Un virzamies pie top 5 2017. Gada dziesmām. Un esmu redzējis cilvēkus, kas brīnās, kad viņiem paprasa, kāda ir tava mīļākā dziesma šogad. Un principā es arī varbūt nedaudz pabrīnītos, jo tomēr ir ļoti daudz tā materiāla, bet manā uzturē tomēr ir jau tās dziesmas, kuras paņem jūs vairāk nekā pārējās un kuras izdara ar jums kaut ko tādu
drusku vairāk nekā tās pārējās dziesmas, ko var saukt par, nu jā, tā ir laba dziesma. Un tad manā topā sāksim ar piekto vietu, principā varbūt tagad es viņu arī tur neliktu, godīgi sakot, bet tā kā runājam tīri par visu gadu, tad pirmajā ceturksnī vai pirmajā trešdaļā šī te dziesma man tika laista uz riņķa apkārt diezgan ilgi. Pat nezinu, kāpēc, it kā tur nav nekas tik izcils, bet tīri tāpēc, ka Spotify man viņa ir pirmā vietā, tad man viņa ir jāieliek šajā te topā. Un tā ir Aversion's Crown ar Erebus. Un dziesma fragmentus gan es nelikšu, jo pēc tiem nevarēs īsti saprast neko. Tur jāklausos visas dziesmas kontekstā, lai saprastu to visu labāk. Ceturtā vieta Threshold ar dziesmu Small Dark Lines. Progresīvais metāls, arī tiešām tāda diezgan emocionāla dziesma pat. Un ir nopelnījusi, manuprāt, godam savu vietu šajā te topā. Un otrā un trešā vieta īsti pat negribētos dalīt, kura ir augstāk, kura ir zemāk, jo katra dziesma noteiktā brīdī darīja brīnumus. Un tāpēc vienkārši skaitiet to, kā otro un trešo dalītu vietu. Tas ir Discarnate ar savu dziesmu Iron Strengthens Iron. Un tas ir Dying Fetus ar dziesmu Fixated on Devastation. Abas ļoti smagas un ļoti enerģiskas dziesmas, kas tiešām liek darīt brīnumus. Un tāpēc negribētos gluži tur bīdīt kādu augstāk. Un, protams, pirmā vieta. Domāju, ka jūs jau zinat, no kura albuma. Protams, ka no Arch Enemy jaunāka albuma. Un tas ir Arch Enemy ar dziesmu The World Is Yours. Pirmais singles no viņu jaunāka albuma. Tiešām arī dziesma dabūjusi ļoti daudz negatīvas kritikas, bet man tā ļoti patīk. Pozitīvs vēstījums metālā ir ļoti liels bonus manā skatījumā. Un vienkārši ļoti, ļoti laba dziesma, kas tādas pozitīvas un uzlādējušas emocijas veido vismaz manī. Un principā jā, tas arī viss, kā jau teicu, mans viedoklis, bet ļoti labprāt gribētu dzirdēt arī jūsu topus, jūsu labākās dziesmas un albumus, tā kā droši rakstiet komentāros. Un nākamais gads arī solās būt diezgan labs, tagad gan daudz kas ir izkritis, bet tādas grupas kā Aborted, Cattle Decapitation izlaidīs savus jaunākos albumus, At the Gates, arī ir viena no tām grupām, tā kā arī tiešām domāju, ka nākamais gads būs nesliktāks par šo te, bet, kā jau teicu iepriekš, šis te 2017. Manā skatījumā ļoti spēcīgs gads, kas ir atstājis ļoti daudz laba materiāla. Tā kā paldies par klausīšanos, laimīgu jauno gadu un, protams, visas tās labās lietas. Un tad tiekamies nākamajā epizodē.